Šādi vēl vakar izskatījās piemineklis Lielgabals vēsturiskajā Krustpils parkā. Un šādi piemiņas vieta izskatās šodien. Par Lielgabala pazušanu šorīt valsts policijai ziņoja iedzīvotāji. Sakarā ar notikuši ir uzsākts kriminālprocess. Pēc krimināla likuma 18. Nodaļas tiek strādāts pakarstām pēdām, tiek skaidrot lietas apstākļi. Par motīviem un nesījiem uz doto brīdi es nekomentāšu. Notikuma vietā redzamas traktora pēdas, tāpat vairākiem netālosošajiem kokiem norauta mīza. Ir skaidrs, ka dabūt metāla lielgabalu nost no postamenta nav bijis viegli. Varbūt arī tāpēc turpat blakus mētājās odekolona pudelītes. Lai arī kas būtu pastrādājis šo zādzību, notikušais radīs plašu rezonanci sabiedrībā, jo Lielgabals bija sāpīgs jautājums jau gadiem ilgi. Par objekta aizvākšanu sevišķi aktīvi bija iestājusies Jēkabpils latviešu biedrība. Tas ir padomju militārisma simbols, Lielgabals, kas pavērsts par kultūras iestādi. Un, protams, ka tagad nu, es jau nezinām, kas ir noticis, jo varbūt ir metāla zagļi, kas vienkārši to ir nozaguši. To nevajadzēja darīt šādā nu, nelikumīgā veidā. Mēs varam nožēlot par veidu, kāds ir noticis un minēt tikai apstākļus, kādēļ un kādā veidā tas ir izdarīts. Sociālajos tīklos izskan visdažādākie viedokļi par notikušo, gan nožēla par necieņu pret vēsturi, gan atklāts atbalsts demontētājiem. Nacionālās apvienības politiķis Jānis Dombrava Facebook komentārā raksta, citēju, ticu, ka valsts policijai ir nozīmīgākas lietas, kuras izmeklēt nevis nevienam nepiedarošu, dažus eiro vērtu metālu lūžņu meklēšanu. Katru dienu no automašīnām tiek nozagtas detaļas lielākā vērtībā, bet tur izmeklēšana nenotiek, citāta beigas. Savukārt Jēkabpils pilsētas pašvaldībā pauž bažas par to, vai notikušais nevarētu izraisīt diplomātisko skandālu, jo līdz šim pašvaldībā vēl turpinājās sarunas ar iesaistītajām pusēm par saskaņotu Lielgabala pārvietošanu un zem tā esošo karavīru pārbedīšanu brāļu kapos. Procesu regulē vienošanās starp Latviju un Krieviju. Gatavojam informāciju pārējām iesaistītajām pusēm. Tā ir ārlietu ministrija, brāļu kapu komiteja, aizsardzības ministrija, kas ir vienmēr izrādījušas, nu, kas ir iesaistītās puses, kas ir saistītas ar šādu objektu, sarunām par šo objektu nākotni un eksploatācijas lietām. Kamēr pašvaldība gatavo informāciju iesaistītajām pusēm, valsts policija meklē zādzības acu lieciniekus. Ik viens, kurš var sniegt jebkādu izmeklēšanai noderīgu informāciju, aicināts zvanīt 110. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.